Šī ir Kaspara Markševica darba vieta, Latvijas Radio 2 studija. Viņš ir arī šī gada labdarības maratona vēstnesis. Kaspars labi zina, kas ir problemātisks pusaudzis. Viņš tāds bija. 8 gadus dzīvoja bērnu namā, jo viņa mammai nebija laika saviem 10 bērniem. Zaga, lai pāēstu. Tās problēmas bija lielo cilvēku nesaprašana, kāda mēs esam, Eži, un ko mēs gribam darīt. Un ar mani gāja grūti vieglās zakšanas manierē, lai izdzīvotu, tas ir tie dabiski. Lai ēstu, mazdārziņa bija mūsu mīļākā lieta, tāpēc piedodiet visi, kur mēs bijām paciemojušies. Mēs bija ļoti tuvu no restotas dzīves. Kaspars zina savus vienaudžus, kuri saņēma reālu cietumsodu, tāpēc gatavs runāt par šo neērto tēmu. Šogad tēma dot 5 tiešām ir smaga tēma, jo 10 000 jauniešu pēc statistikas tiešām dzīvo vientulībā, un kā jau es sacīju arī atklājot šo tēmu, neviens šajā pasaulē nav dzimis, lai dzīvotu uz ielas, lai dzīvotu badā, lai dzīvotu nesaprašanā, pazemojumā, bardarbībā. Šodien, izsludinot šī gada tēmu, savā ziņā tiek dots starts jau 10. Maratonam. Es esmu vēl mirkli pirms šīs tēmas kā tētis, līdz ar to man šogad daudz kas jāiemācās cauri dod 5 stāstam. Saziedotos līdzekļus uzticēs tiem, kas sevi jau pierādījuši darbā ar riska jauniešiem. Ir gan programmas, kā viņus atgriezt dzīvē, ir gan pagaidu dzīvokļi, kur tos pusaudžus, ko vecāki ir izlikuši no mājām vai kur viņi bija spiesti aiziet, jo vecāki nemitīgi dzer, kur viņus varētu īslaicīgi izmitināt. Narkologu konsultācijas, visas tās lietas, kuras vajadzētu būt valsts un pašvaldības apmaksātas, bet nav. Arī šogad Radio Maratona sirds atradīsies Ziemassvētku tirdziņā Doma laukumā. Stikla studijā strādās dīdžeji un viesosies mūziķi, bet klausītāji pret ziedojumu varēs izvēlēties savu dziesmu ēteram. Maratons sāksies 15. decembrī. Aikīns Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.